futbola draugi un Valmieras sporta līdzekļi visā Latvijā. Tradicionālā pirmsspēles studija pirms kārtējās Valmieras FC komandas spēles šeit Daliņu stadionā. Trīs puikas atkal ir gaisā un man tas liels prieks. Man ir liels prieks šeit sveikt jau manu ilgstošo cīņu biedru studijā Emīlu. Čau, Emīlu! Laba diena futbola draugiem! Ceram, ka šodien būs tāds ritīgi kārtīgi nokaitēta spēle un īsti baudījums visiem futbola draugiem. Nu, daļēji arī iesildoties Rīgas derbijam, bet nu, īstenībā mums šeit Vidzemē, šeit Valmierā galvenais mačs šajā kārtā, protams, ir šeit Daliņu stadionā. Kā jau katrā kārtā, kur spēlē Valmiera. Būs noteikti interesanti. Un liels prieks, ka mums kopā ir arī Valmiera FC komandas spēlētājs uzbrūkošās daļas futbolists Renārs Varslavans. Čau, Renār! Sveiki, kolēģi! Prieks šeit, ka jūs man uzaicinājāt, tiešām ar jums parunāt, man būs ļoti interesanti. Viena lieta, par ko man ļoti liels prieks bija vienā no reizēm tom, kad tu nebiji un mums studija vienu reizi izpalika. Mazie puikas bumu padevēja prasīja, nu, kas bija studijā, kas notiek? Mm. Ja, tā kā, mazie puikas mums seko, mazie puikas vēlas dzirdēt, par ko mēs šeit runājam noteikti no viesiem. Daudz ko interesanti vēlas uzzināt par to liels prieks, bet daļai tādā ziņā es arī vēlos pajautāt tev, Renār. Tev noteikti netik senā pagātnē bija pašam tas uzdevums būt bumu padevējam. Un tagad jau esi, nu, tad, kad esi vesels, jau izlases spēlētājs spēlē Latvijā starp labākajiem. Un jautājums, kāda varbūt ir tava spilgtākā atmiņa no laikiem, kad tu biji bumbu padevējs, vai ir kāds spēlētājs, uz kur tu skaties lielām acīm, vai kāds spilgts notikums, kāda epizode, ko tu no tā laika atceries? Nu jā, kā jau varbūt lielākā daļa zinas, ka to bumbu padevēja tik tieši metā tajos gados, un tad tur... Lielam, kā sanāca, es skatījos tikai nu, pa lielam arī metas spēles, jo es biju tā kā lielākais fans viņiem, un tur vispār likās visi tie spēlētāji tik pieauguši, visi, es tiecos būt tā kā viņi, vienkārši tik komandā ar viņiem, es noteikti, ka bija tāds viens spilgts piemērs, bet varbūt pastādi interesantākais bija, kad bija jāstāv blakus abu treneru soliņiem, un kā jau no spēlētājiem dzirdēt, kas tur notiek, no lā tas bija... Leksiks abas. Jā, tur bija vienkārši bez filtra, abi divi visiem tiesašiem spēlētājiem, visiem pēc kārtas vienkārši. Tas bija tāds interesants process, tad 13-14 gados viņš to dzirda. Kas tev kā mazajam puikam bija? Tas varbūt spēlētājs metā, uz kur skatījies, kuram varbūt gribēja līdzināties treniņos, sitot bumpa vārtiem, teica, nu lūk, šā spēlētāja uzvārdu. Kaut kā man tagad atmiņā uz sitiem paliek, laikam Vladislavs Jodorovs, es nezinu, kāpēc kaut kā... Čo atgriezies, starp citu atpakaļ, jā, tagad jā. Metā? Nu, cerams, ka viņam arī izdosies tālāk, bet viņš kaut kā tāds... Ļoti pieaudzis likās, lai gan tajot apakai skatoties, viņam arī bija cik 21 gads tikai, kad es tur biju, un tas ir, viņš ir jaunāks nekā es šobrīd, bet arī viņš likās tik pieaudzis, tik profesionāls, un vispār ir tiešām prieks, lai viņam gan trenēties, gan nu, skatīties. Starp citu Valmieras komandas treneri Gati Kalniņu arī atceries? Atceros, jā, es ar viņu atceros, kā trenējos, un vēl viens interesants komentārs, viens no pirmajiem treņiem vai Supersiemā, kad mēs bijām, Es biju neitrālais centrā, un es kļūdījos, piemēram, man iedeva sarkanie bumbu, un es atdevu pretiniekiem, viņš bija sarkanie komandā, un viņš teica, mazais, vēl vien tāda epizode, un tu iesi iekšā, un tas man ir kaut kā palicis atmiņā līdz šim brīdim, tā kā tāda spilgtāka epizode no viņa. Renār, kāda šobrīd ir tava situācija, tavs, zinām jau kādu labu laiciņu, tu, diemžēl, nevar spēlēt traumas dēļ, cik tālu šobrīd esi ticis savā rehabilitācijā? Jā, man tā trauma bija tāda ļoti nepatīkama uz ilgu laiku, bet, paldies Dievam, viss tik sakārtos ļoti ātri, man tā operācija nedēļa pēc pašas traumas bija, tagad ir 2 mēneši un nedēļa pēc operācijas, tā kā, nu, apmēram provizori 5-6 mēneši, līdz es būšu pilnībā gatavs, bet tad arī visu fizisko uzņemt un arī tehnika apakaļ, tas būs vēl ilgāks laiks, bet tā apmēram 5 mēneši. Uzreiz varbūt arī skatītājiem, cik daudz var izstāstīt, kas tieši notika tavai kāju un kāda ir tā tava trauma? Jā, nu pa lielām nepatīkamā, ilgākā laikam trauma, ko var dabūt, vienkārši krustiniskās saites pārklājas uz pusēm celī un tad uzreiz operācija un tas, jā, tas laikam ir ilgākais periods, pēc kā arī atjaunojās no tādas klasiskās traumas, ja tu nenotiek kaut šausmīgi praksi. Jā, no vienas puses varbūt labi, ka man tāda pieredze bijusi jau iepriekš. Diemžēl, jā. Diemžēl, bet no otras puses tas ir labi, jo es apmēram zinu, kam ir jāiet cauri. Es apmēram zinu, kāds ir atjaunošanās process, cik ilgs būs, varbūt tāpēc nav tik mentāli sarežģīti, lai gan, nu,
jebkurā gadījumā tas nav patīkami. Vai tev sanāk krustiniskā bijusi arī iepriekš, otram celim? Vai tam pašam? Gados, jā, metā. Tam pašam celim vai otram? Jā, nu nav kā Jānim Bērziņam, kuram trīs reizes vienam celim. Tikos starp citu skatījos ar viņu ļoti labu interviju, tad viņš teica, ka nevienam citam spēlētājam Eiropā nav izdevies nu, no trīs krustiniskajiem atgriezties, un tā viņam ir tā kā karjeras motivācija parādīt to, ka viņš to ir spējīgs. Tā kā tāds interesants moments. Bet, ja nekas nav mainījies, nu vismaz cik publiski zināms, tad esi no RFS izīrētais spēlētājs. Kāds ir tas, ja tu zini, cik tur iekšē tajā sarunās es biju iesaistīts, kāds ir tas process starp komandām? Tu it kā piederi RFS, šobrīd esi Valmierā. Kura komanda vairāk atbild par tavu operāciju, rehabilitācijas procesu un visām tādām lietām? Jo tas pats Dāvis Bartāns savulaik, kad notrumējās Belgrads Partizan San Antonio Spurs, viņam taisīja operāciju un tā tālāk pasāst. Kā tev bija? Un tā es laikam tā situācija tā ir, ka es esmu vairāk Valmieras spēlētājs un tā arī viņi man šeit ir pieņēmuši un tā es saprotu RFS arī ir izlēmuši, ka tā ir tā situācija, tā kā Valmiera atbildēja gan par visu operāciju, tā par atjaunošanās procesu. Es pat neesmu bijis tur vienu reizi varbūt tikai aprunāties ar fizioterapeitu RFS saskriešanās pēc un tas ir vienīgais, ko es visu daru šeit un es arī ceru, ka spēs ar klubu vienoties un es arī varēšu palikt šeit nākotnē. Renāri, pastāsti nevēlētas vispār par savu ikdienu šobrīd laikā, kamēr tu atgūsties no traumas. Kā baiet tavu ikdienu? Kāda ir tavs, varbūt, tāds dienas režīms? Jau skaidrs, ka tu esi sportists un katram sportistam arī trauma, tāpat tas režīms un tas rituāls jāievēro. Jā, nu es tāpat kā parasti. Es tā kā viss cits spēlētā ierodos laikā uz treniņšos 5 minūtes pirms. Es, nu, varbūt mazāk gatavojos, jo man nav īsti kam gatavoties, ka tie uzdevumi bišķi mazliet citādāk ir. Bet jebkurā gadījumā es esmu uz treniņu, es notrenējos, es palieku pēc treniņu, es uztaisu atjaunošanās procedūras un tad mājās dzīvēju laikā. Nu, šobrīd tas beidzās, bet līdz šim es tā kā pildīju skolas darbus. Es arī paralēli universitātē, tā kā man tā diena bija diezgan piepildīta. Un... Tu esi malacis, tu duālo karjeru savieno būtībā, ne tikai spēlē profesionālu futbolu, bet arī... Es tā cenšos, jā. Nu, tā kā jebkurā gadījumā, protams, futbols prioritāte, bet es domāju, ka diploms pēc tam, ja kurā gadījumā paslikt nenāk, jo nekad nevar zināt, kas notiek dzīvē. Ko tu apgūsti? Kas ir tā tava? Internet tehnoloģijas. Okay. Atālināti ekonomikas kultūras augstskolā. Tā kā mazliet ilgāk, 4,5 gadu kopā jāmācās. Cik tālu es ticis? Pirmais gads jā, šitais bija. Jā, es tā kā paņēmu pauzu, tad pēc vienu gadu tur vesels stāsts ir, bet jā, tā kā es atsāku tagad un domāju arī pabeigt. Renāri, kā tu kopumā iejuties Valmierā, skaidrs šī tā bija pirmā sezona, tā loma tev arī pietiekami skaidra un pietiekami ļoti nozīmīga bija komandas sastāvā un arī būs. Kā tu iejuties šeit vispār? Treneri, pilsēta, skatītāji? Ja tā godīgi, super. Es jau visiem, kas man jautā par šito nepazīstam cilvēku, ar ko es iepazīstos pirmo reizi kaut kur, es saku, ka nu, es tiešām es mīlu Valmieru, ne tikai kluba dēļ, ne tikai... Arī fani ir lieliski, bet arī viss, kas apkārt, viss tā pilsēta, es tiešām no Rīgas katru reizi braucot prieku uz Valmieru to pusotru stundu. Un, jā, es ievietos ļoti labi, man visi spēlētāji. Nu, bija jau lielākā daļa pazīstama, ar ko es iepriekš arī esmu spēlējis ar izlasē, es biju saticis. Un kaut kā likās tik ļoti vienkārši, tik ļoti, tā kā es atgrieztos kaut kur, kur es būtu bijis. Un treneri man pieņēma, un tā kā tikai visu to labāk var teikt. Es varu teikt tā, es esmu gandrīz profesionāls bilžu meklētājs, meklējot, ko uzlikt smuku sporta centra rakstiem. Un vairāk kārt rakājoties pa LFF šo te bilžu galeriju, sanāk uzdurties bildēm, kur tu esi kopā ar Raimondu Krolu. Tādās ļoti draudzīgās pozās, nu var noprast, ka tomēr jūs esat ļoti labi draugi. Kas bija tas, ko viņš tev pateica pirms nākšanas uz Valmieru? Cik liels, tā teikt, nopelns bija viņam tāds labā vārda aizlikšanā? Es domāju, ka gan viņam, gan Alvim, runājot ar viņam, lielākoties izlasē, tā kā es sapratu, ka nu, šeit tomēr ir labi un kad šeit viss treneru štāps, viss tā kā apkārt ir draudzīgi. Un es jau pa lielam tā skatoties uz pagājušo sezonu, es jau iedomājos pats, ka tas varētu būt kaut kāds mans mērķis, varbūt ne īrē, nu uz īrē pāriet tieši uz Valmieru, jo kaut kā likās intuitīvi, ka šeit varētu būt tā īstā vieta man, un viņi arī, protams, pateica labus vārdus, un tajā pašā brīdī pārliecināja man varbūt uz 100%, ka tas ir pareizes lēmums. Runājot par aktuālajām lietām, esam uzzinājuši arī savus Eirokausa pretiniekus Čempionu līgas kvalifikācijā. Cik daudz sanāca, kā tu uztver šo izlozi, un cik daudz jau sanāca varbūt pārunāt ar Džekiem, ko nozīmē šī izloze un šis pretinieks? Pārunāt pārāk daudz varbūt mēs vēl to neesam runājuši. Mēs tā koncentrējamies uz nākamajām spēlēm, un es domāju, ka tas, ka pienāks, tad arī par to runāsim. Bet, nu, cik es sapratu no ekspertiem, kā viņas var saukt, ka nu, tas ir tāds vidējs
vidējs pretinieks. Tas nav varbūt labākais variants, varbūt nav sliktākais variants, bet tajā pašā laikā visas komandas spēlē Champions Līgā. Nu, tas ir iemesls, ka viņi tur spēlē, viņi ir labas komandas. Savas čempioni gal galā. Jā, tāpēc es domāju, ka ir kurš pretinieks būtu spēcīgs. Un es domāju, ka mēs esam cīnīties ar kur pretinieku, lai kāda būtu tā izloze. Un, es domāju, ka mēs esam uz to spējīgi. Emīl, kādas tev bija pirmās sajūtas uzmanāt par Ljubļienas Olimpiju? Es pats arī skatīju šo izlozi un arī taisīju par to rakstu sporta centrā. Un jāsaka, nu, tā arī noraksturoja tāds vidējais pretinieks, sliktākie iespējamie varianti, nu, vismaz nomināli. Ja mēs paskatāmies uz klubu vērtībām un par to potenciālo spēku bija Bratislavs Slovans un Azerbaidžāņu Karabah, laikam tās šo komandu izrunā, nu, tās izskatījās tādas bišķiņas spēcīgākas. Un Olimpija tāda, nu, vidējais variants, jo labākais varēja būt potenciāli Igauņi, kuri pēc tam savām vērtībām it kā kotējas zem Valmieras, bet, nu, vai mums kā līdzvērtējiem būtu ļoti interesanti Igaunijas komandu redzēt. Nu, tomēr tā ir Čempionu līga. Galā gribas arī, nu, ieraudzīt to lielo kultūru un jā, citu. Jā, sajust to atmosferu, jo, nu, tā aizbraucot Stalinu, nu jā, varbūt līdzvērtējiem viņiem nedaudz savādāk ir, bet nu tā futbola elpa, tā futbola atmosfēra, es domāju, tur Ljubļienā varētu būt ļoti labi, tā kā arī spēlētājiem noteikti tā būs tāda laba viela pārdomām sajust to Eiropas futbola garšu, noķert to, cerams, kaifu gan no spēles, gan no tās atmosfēras un, tā teikt, motivēt sevi strādāt tālāk, jo galā Valmiera nav klubs, kurā spēlētājs atnāk, tā teikt, uzlikt crescendo savai karjerai. Viņi atnāk šeit attīstīties, nogatavoties par sarkanajiem tomātiņiem un braukt tālāk pasaulē. Mm. Kā tu vispār prognozēji šo spēli ar tādu sportisko samēru un to, ko tu sagaidi no šīs spēles? Tur jau tā lieta, ka ir diezgan grūti spriest, jo būšu godīgs, es pēdējo reizi Olimpijā esmu redzējis, tad, ka viņi pret RFS spēlēja. Un es pieņemu, ka diezgan pamatīgi ir samainījies sastāvs. Viņiem ir jauns treneris, kā jau Jurģis Kalns pēc spēles presas konferencēs ir teicis. Mm. Līdz ar to tā noteikti ir savādāka komanda nekā, kad mēs viņus redzējām Daugavas stadionā. Tā kā par prognozēm grūti. Galvenais ir, lai Valmieras komanda spēlē labu futbolu. Un ja tas tiks īstenots, tad es domāju, ka arī tā spēles kvalitāte būs pietiekami laba, lai varētu cīnīties. Nu, kāds būs iznākums, no to mēs redzēsim laukumā. Nu, tas ir sports. Jā, un jāsaka, ka nu, nākamās dienas izlozes parādīja, ka ir drošības spilventiņš. Ja nu gadījumā nesanāk to Olimpijas barjeru pārvarēt, tad attiecīgi tie pretinieki, kas nāk pēc tam otrajā kārtā konferences līgas šajā te čempionu zarā, ir pietiekami parocīgi, lai trešā kārta būtu nu, vairāk nekā uzstādāms mērķis. Tā kā, ja nu gadījumā nesiet ar pirmo reizi, varbūt pēc tam, ka tā mandrāža būs pārvarēta un bišķiņ apostīs tas gaiss, tad varbūt jau aizies un tā teikt, lielais futbols vēl nekur nebūs pazudis. Pirms, Renāri, pāriesim jau pie šīs spēles, vēl pāris, varbūt tādi īsie jautājumi tev par rehabilitācijas procesu un vispār par mūsdienu tehnoloģijām. Ko tu vari teikt, kā ir attīstījusies salīdzinot ar to iepriekšu reizi, kad tev bija šī trauma? Kā tagad varbūt rehabilitācijas procesi ir pamainījies un tieši no tehnoloģiju viedokļa? Nu, varbūt no tehnoloģijām Latvijā varbūt nu, nav īstenīgs pamainījies tādā ziņā, cik es jūs tagad skaties un sakojas līdzi mūsu komandas biedram Džeremijam. Viņam tur mazliet citādāk viss notiek, tur ir super tehnoloģijas, viņš, cik es saprotu, atjaunojās Francijas izlases bāzē, kur ir vispār pašas labākās tehnoloģijas pasaulē. Mm-hmm. Tā kā viņam ir pieejams kaut kas tāds, ka šeit nav. Bet, ko es varu pateikt, no operācijas viedokļa daudz parocīgāk ir tieši pats sākums. Atceros iepriekšējā reizē es veselu mēnesi nogulēju, gultā vispār nevarēju kustēties, mm-hmm. Tā bija tādā tā kā ieslogojumā. Un kruķos pavadījis mēnesi. Tagad jau divas nedēļas un man bija jāsāk staigāt, un jau pirmajā dienā viņu varēja kustināt, vingrot un tādā ziņā. Tā kā pats sākums varbūt bija mazliet tāds nu, vieglāks uz mani. Pats tas process ir mēnesī, cik es sapratu, tikai ātrāks un nu, tur pa lielam tādā ziņā nekādās nemainās. Kā ir tādām lietām, nezinu, kā peldēšana vai kaut kas tam līdzīgs ir atļauts? Jā, tagad jau viss ir un man vēl trīs nedēļas un es jau varēšu sākt skriet, kas jau vispār ātri liekas laiks paskrēja tikko vēl kruķiem. Tagad jau varēšu sākt skriet, bet jā, es varu peldēt, es kojām varu visu darīt, izņemot lektus, kur nu, tādā ziņā. Arī riteni noteikti var braukt, tas arī diezgan būtu. Varbūt kāds ir redzējis Instagram storijos, kad es tur ar Ivo Lakuču braucu ar riteni un izrādās. Bet ne jau BMX-ā. Tieši tā, es arī to gribēju. Ivo Lakuču vārds uzreiz liekas 8 metrīgais starta kalns. Bija izrādās Mārš Strombergā treniņa ritenis. Okay. Viņš brauc un trenējās un iedeva to man. Arī speciāli to uniformu, kas vispār nu, ļoti forši pieredze tiešām braukt un pavisam citādāk. Un
varbūt tagad arī saprot riteņbraucējus, kas ikdienā brauc uz ceļu. Un garas gabals, jā. Vienam viņš palielu nepatīk, kad viņš brauc, bet nu, pašam braucot viņš citādāk sajūt. Tieši tā, tev liekas, ka tas ir tev vienīgā lieta, ko tajā brīdī tev patīk darīt un kas ir forši. Vīri, ko mēs šodien no šīs dienas spēles sagaidam, pirmā lieta, ko man uzreiz skatoties mūsu sastāvu, protams, lēc acīs numurs 70, Camilo Mena. Camilo ir atgriezies atpakaļ mājās iepriekšo spēli pret RFS, viņš nebija, manuprāt, pieteikumā, bet šodien viņš ir uzreiz jau pamats sastāvā, ko no viņa varam sagaidīt. Vispirms Emīlu pēc tam Nu, tur jau tā lieta, es jau viņu neesmu redzējis treniņos, kāds viņš izskatās kādā formā, līdz ar to Renārs noteikti labāk var spriest, bet nu tā lai ieskicētu tiem, kas varbūt nenosakoja pēdējo 4 dienu notikumiem, tad nu varbūt mēs žurnālistā teikt arī nedaudz drāmu sabūrām, bet nu tāds ir mūsu darbs, jo Camilo Mena Twitterī izteicās interesanti, lai gan mēs līdz galam nevaram pateikt, jo tas bija spāņu valoda un līdz ar to, nu, ko mums tulkotājs notulkoja, nu, tā mēs interpretējām to lietu, bet, nu, aptuvenais stāsts bija tāds, ka viņš atbildot uz kādu Twitter lietotāju ierakstu, uzsvēra to, ka viņaprāt, viņa tas aplis Valmierā ir noslēdzies, saprotot to, ka viņš vēlas doties tālāk un spēlēt augstākā līmenī. Galti, un līdz ar to tad sāks jautājumu. Paga, kas te notiek? Skatāmies tieši tajā dienā spēle pret RFS, ka Milo nav sastāvā. Nu, tāds, kas tas tāds ir, jā? Līdz ar to tāda nedaudz drāma, bet nu, vismaz Jurģis Kalns pēc spēles preses konferencē konkretizēja, ka Milo vēl uz to dienu nesot bijis atbilstošā formā. Un, nu, varbūt var nolasīt to, ka arī varbūt kaut kādā zināmā mērā paslēpīts arī tiek spēlēts, jo pēc šī te 0-3 zaudējuma viņš arī varbūt uzsver to, ka šī nav RFS spēle, nav pats svarīgākā turnīra tabulā. Nu, saprotam, šobrīd diezgan tālu RFS ir aizbēgusi un principā, ka pēc tam sekojošās spēles ir daudz nozīmīgākas. Arī, kad atrošās Čempionu līgai, tas primāri. Nu, pirmkārt, tagad ir Liepāja, pēc tam Mauda arī nāk pretī komandas, kuras ir tiešās konkurences cīņā par medaļām. Un no objektīvi, ja mēs skatāmies tabulā, šobrīd abas Rīgas komandas ir tālu, līdz ar to šī cīņa starp 3. līdz 4. vietu. Zinām, ka Eirokausa ļoti svarīga, tāpēc nu, tā 3. vieta ir ļoti svarīga. Jā. Un tā kā, nu, varbūt arī tika pietaupīts, kā Džokerīts šodienas spēlē. Nu, redzēsim, Renārs, varbūt tur izstāstīt, jā. Renārs, pasāst nedaudz, kā tu vispār, Camilo, pirmo reizi skaidrs pagājušajā sezonā, tu nebija, viņš bija. Kāds ir šis spēlētājs un ko tu esi novērojis treniņos? Tā kā viņš arī raksta, tā kā viņu raksturoja un kā viņš izstījās pagājušajā sezonā laukumā, tāds arī viņš ir super tehnisks, super ātrs, gudrs spēlētājs uz laukumu, ļoti pozitīvs treniņos. Es domāju, ka tas, ka viņš atgriezies, tas ir iedevis tik labu enerģijas, tādu pacilājumu treniņos. Visu laiku var redzēt, ka ir viss priecīgi spēlējot arī viņš tiešām to smieklus, to labo enerģiju, nu, kad citi pavākās līdzi, un tas, es domāju, noteikti arī palīdz. Nu, protams, tas, ka viņš ir izcils spēlētājs, es domāju, ka visam noteikti šo viņu palīdzēs. Kā viņam var valoda ir labāk, angļu valoda viņš ir attīstījis mazliet viņu labāk? Es ar viņu neesmu tā iepriekš baigi runājis, bet cik tagad es mazliet parunāju, kaut ko pasaicinos, kā viņam iet, kad tā. Viņš runā labi angliski, jā. Es domāju, ka viņš noteikti ir pielicis, tāpat kā pārējie, kas šeit bija pagājušajā gadā. Un visi ir to pielikuši un normāli sarunāties. Ok, par Camilo skaidrs, Emīls reiz tev arī tā viņa pozīcija, kā tu redzi viņu, un arī tu droši vien redzējis, kāda ir tā viņa pozīcija, kur viņš būs šodien redzams laukumā. Nē, nu mums jāsaka vēl viens spēlētājs, kur mēs jau varbūt bišķiņi esam gandrīz aizmirsuši, jo viņš ir tik maz šogad redzēts Alijons Endojs, ir atkal atgriezies ierindā, un līdz ar to skaidrs, ka Alijons ir jā, šis tā saucamais Tarāna tipa uzbrucējs, un tātad uz mērķi uzbrucējs, kurš tātad darbosies priekšā standarta situācijās, domājams, ka arī kādu centrā un mēģinās pārvērst vārdu gumā. Tā kā Camilo noteikti ir tas, kurš ar ātrumu centīsies izjaukt šo te pretinieku aizsardzību, noķert uz pārsteigumu viņu senegāliešu aizsardzības līniju un pa zemi vairāk spēlēt. Un attiecīgi brīžos, kad varbūt neizdosies tā teikt, penetrēt šo te aizsardzības centru, ja varbūt tad caur maliņu tikt līdz kādam centrējumam un nogādāt bumšam šim te garajam finišerim. Endojam, tā kā, nu, mēs viņu arī daļai neredzējām tādēļ, ka viņš pamanījās arī sakrāt sarkano kartīti, ja, vienā spēlē, tā kā viņam arī šodien noteikti ir daudz ko pierādīt un parādīt to, ka viņš gatavojoties Eirokausiem ir tas spēlētājs, uz kuru var likt uzsvaru. Vēl viens mums visiem labi zināms spēlētājs, Viktors Djaņš, kurš pāris spēles iepriekš ļoti skaisti goli iesit, atceramies tiešām tādu kārtīgu konfektu ielikt pretinieku vārtos. Viņš arī bijis Valmierā jau iepriekš sezonas, varbūt tā viņa loma, nu kā šitā viņa
viņveidīgi ir gājis no tāda dziļāka rezervista līdz redzam jau tagad arī pamatsastāvu spēlētājiem. Ko no viņa varam sagaidīt šodien laukumā? Ar viņu vienmēr ir grūti. nu, tas ir spēlētājs, ko tu nezini, kas no viņa būs reizēm. Viņš tie pazūta to spēļu laikā. Un tas varbūt atkarīgs varbūt no tā, ko viņš pasēdīja savu pusdienā spēlē. Varbūt. Vai kā kāds pasmaidīja. Es atzīšos, ka man varbūt daži viņi tā izgāja nedaudz kaitina, jo katru reizi, kad ir kāds kontakts, nu, tik skaļi, kā viņš bļauj sodu, ja tur, nu gan es, ja notiek tas šeit pie treneri, Ja tad es to dzirdu stalažā, ja arī šodien notiks pie stalaža, tad es to dzirdēšu tribīnēs. Mēs šodien no tribīnēm ar Arkādiju komentēsim. Tā kā, nu, varbūt šis te viņa kliedziens vienmēr liekas ārprāts, tur kājas alaustu, bet nu, nekas pieceļas kājās un aizskriet. Bet jā, nu, šis te gols tiešām bija viens no skaistākajiem sezonā. Jautājums tā, cik daudz tas bija tēmēts tieši tur un cik daudz tā bija veiksme. Es neesmu futbola spēlējis, nemāku pateikt. Jā, Renārs var noteikti labāk redzēt. Redzēt to golu? Es redzēju, jā, pēc man noteikti skatījos spēlē. Es domāju, es teikšu, kad viņš tā gribēja. Bez viss bija tehnikas izpildījums un viņš ir liels malacis. Tieši tā. Jā, nu, ļoti svarīgs vārdu gums, jo nu, šogad ar, nu, līdz ar to, ka Renārs nav ierindā, Žermijs notraumējies. Vēl diezgan daudz sastāv problēmas ar to uzbrukuma realizēšanu ir kā ir un nu, šādi vārti reizēm ļoti nāk talkā un arī tā bija 1-0 spēle, tā kā ļoti vērtīgs vārdu gums. Nu skatīsimies, nu, šodien vēl kā mūsu līdzstāji noteikti zina, Ivans Želisko kopā ar Ukrainas izlases raicinājies līdz Eiropas pusē. Jā, U21 čempionāta ceturdaļfinālam, tā kā viņš ne šajā spēlē, ne arī gaidāms tuvākajās nebūs palīgos līdz ar to, nu, jāskatās, ko gan Ems darīs. Cerams, ka viņam sāk nākt vaļā tā saprata par šiem te saviem uzdevumiem laukumā. Nu, cerams to labāko. Niks Slieda aizsardzības centrā. Niks Slieda jau, manuprāt, tā vairs nav pirmā spēle, kāda trešā spēle jau pēc kārtas, ka viņš to savu... Sezonas sākumā viņš tātad pirmajās divās spēlēs nāca uz maiņām pašās beigās noturēt rezultātu. Pirmajā aplī, man liekas, vienu spēli viņš aizvadīja sākuma sastāvā, kad, man liekas, Veipam bija sarkanais plāksters un nācās spēle izlaist. Bet tagad otrā apļa beigās, trešā sākumā, nu šobrīd, teiksim, viņš ir izkarojis savu vietu kā pamata sastāva aizsargs. Nu, Veipam šobrīd ir jācīnās atkal par savu pozīciju laukumā, un iepriekšējā spēlē viņš tika izmēģināts kā balsta pusargs, tā kā arī šāda te. Interesanta opcija ir Jurķi Kalna šajā te kāškavā. Renār, kā tu futbolu šodien gribi redzēt no savas komandas, mūsu komandas, no Valmieras komandas, kādai būtu jābūt tajā spēlē, lai mēs cerētu uz 3 punktiem šodien un viņus arī paņemtu? Nu jā, skatoties uz to, kad Endojs ir apakaļ un varbūt pirmo reizi mums ir tāds uzbrucējs sastāvā, kurš tiešām ir tāds target man, kā viņi varētu saukt, un ka viņš būs iekšā soda laukumā, ka var centrēt tās bumbas, viņš pacīnīsies savu augumu dēļ, varbūt vairāk gribas spēku pierādīšanas dēļ. Es domāju, ka mēs varam sagaidīt daudz centrējumus, bet tajā pašā laikā ir atgriezies arī Kamilo Mena, kas pat zemīti, jā, to. Visam citādāk, un es domāju, ka mēs varam gaidīt gan centrējumus no malām, gan arī to ātro saspēlu ar Menu, un tajā pašā laikā Viktors ir, es domāju, šeit ļoti pielicis, es tiešām redz treniņos, kad viņš grib, viņam ir tā vēlme, grib sev atdot, un es domāju, ka viņiem ar Menu varētu būt labi saspēli, un es uz to ceru šodien, un tajā pašā laikā es pārliecināts, ka būs labs futbols no Valmieras, un kad es ļoti ceru, ka viņi dominēs, un kad tiešām paņems tos 3 punktus pārliecināšu. Emīl, uzreiz tev arī sako aktīvi komandu transfēriem un vispār komandu aktualitātēm Liepājai atkal kārtējā pārbūvē. Ejam projām. nu, Liepā ir komentētāja murks. Nu, teiksim, kā ir tur. Vienā brīdī parādas pie 5 jauni senegālieši saprast, kurš tur ir, kurš, ko viņi laukumā dara. Tas ir ārkārtīgi sarežģīts uzdevums, un es godīgi mēģināšu šodien vairāk ar kādiem to uzticēt. jo paldies, viņš ir atsūtīts un nāk palīgā. Bet jā, par Liepā šobrīd saprast, kāda ir šī komanda, ko mēs no viņiem varam laukumā gaidīt, nu, pietiekam sarežģīt, jo jā, iepriekšējā spēlē pret Metu uzreiz visi 5 tika iemest ugunī, varēja likties, ka varbūt, nu, labi, 2 ielaidīs, varbūt pamainīs, bet uzreiz visi 5 bija iekšā šodien, ja es nemaldos, ir 4. 4 jaunieši, te senegālieši. Un arī Metis arī, kas... Jā, tā kā, nu, Liepā ir pietiekam grūti saprast visādā ziņā, gan tā, to, kā viņš šodien izskatīsies, gan, nu, vispār pēdējos gados mēs esam pieraduši no Liepājas sagaidīt visu, ko. Taisni interesanti paņēmu šodien saskaitīju statistiku, kāda ir bijusi kopš tā
laika, kad tam spērtī atnāca uz Valmieru, jo nu, Valmiera Liepāja pietiekami principiāls duelis, tad statistiski savstarpējās spēlēs kopš šī 19. Gada, kad mēs, ko mēs varam saukt par tādu nu, Valmieras jaunāko laiku vēsturi. Valmiera ir uzvarējusi no 17 spēlēm 11, zaudējusi 4 un divās vēl ir spēlēts nešķirts. Tā kā diezgan pārliecinoši statistika runā par labu Valmierai. Jāsaka, vēl divās spēlēs Latvijas kausā arī Liepāja uzvaras savstarpēji, bet nu, tomēr šī statistika ir par labu Valmierai, tā kā pēdējos gados Valmiera ir tā, kur ir vairāk šos te punktus ņēmusi. Nu, skatīsimies, vai šo sezonu bilans 1-1? Jā, pirmā spēle, atceramies, tā tad bija tas tā teikt, nelaimes gadījums, kad Dodo ar kolēģiem apzaga Nolses, un tas tāds nu, nelaimīgais vārdu gūms Liepāja, tad Olimpiskā centra stadionā izcīnīja uzvaru, bet nu, palika tāda sajūta, ka nu, tie... Tur gluži zaudējums nebija pelnīts tādā spēles kvalitātes ziņā, Valmiera izskatījās krietni labāk. Un pēc tam izbraukumā, atceramies, skaitliskajā vairākumā Valmiera nonāca zaudētājos, bet Juris ļoti labi trāpīja uz maiņām spēlētāji, kur iznāca Gustavo Silva un Juans, kura uzvārds man vienmēr sagādā liels problēmas. Peņaloza. Jā, es viņu vienmēr automātiski kaut kā sauc nepareizi, piedodiet par to, bet jā, šie te divi Dienvidamerikas futbolisti nokārtoja vārdu gulums un atnesa 3 punktus. Tā kā šobrīd pēc tam savstarpējām spēlēm absolūts līdzsvars. Vienu uzvaru Valmierai, vienu Liepājai, vārtu attiecību 2-2, nu, un turnīra tabula arī. Nu, gandrīz līdzsvars abām divām komandām pa 29 punktiem, kas arī svarīgi ir jāmin. Liepājai viens spēle mazāks, jo viņi smiekā nevar uzspēlēt kaut kādu iemeslu pēc. Jā, un ļoti svarīga spēle no turnīra tabulas aspekta, jo nu, šī ir tā saucamā 6 punktu spēle. Cīņa ļoti svarīga. Šobrīd. Šobrīd jā, Ok, vīri, varbūt vēl kas piebilstams pirms mača? Nu, paskatāmies sastāvā. Nu, galā, jā, tie ir jaunumi pēc tie, kas varbūt nav pēc svētkiem īpaši internetā bijuši. Tātad Krišjāns Zviedrs ir devies projām no Liepājas. Tas, kā fakts, jau bija zināms kādu ilgāku laiku, bet vakardien uzzinājām, kur viņš ir nonācis. Bet tas no laba karjera. Komanda, trešā stiprākā Somijas komanda šobrīd. Somijā, un šobrīd vēl turnīra tabulā viņiem ir divas spēles mazāk nekā pirmajā vietā esošajai komandai. Un tikai par punktu mazāk. Tā kā šobrīd varam nomināli teikt gandrīz Somijas čempionāta potenciālā līdervienība. Tā kā Krišānim noteikti labs solis karjerā uz priekšu, Mārtiņš Ķigurs arī, lai gan mēs viņu tāpat nebūtu visticamāk šogad redzējuši traumas dēļ sastāvā, bet arī tiek runāts, ka Liepāja vairs nebūs. Tā kā nu, šobrīd Liepāja atkal, kā saka, Tamas Spērti ir paņēmis tā Mitri Molašu to te špaktelīti, cementa maisiņu un tur atkal no jauna liek kopā ķieģelīšu. Tā kā nu, jauna mājiņa, kā mēs viņu šodien redzēsim, kādu viņu izskatīs. Nu, nu, tas Tamas, jau pēc... Tamas Tauties, Lukas Saniga, Luker vārtoši. Jā, Lazarevs ir atstāts vāliņā, interesanti, jo šajā te pirmajā spēlē starp citu ar Lazarevu vārtos met tik uzvarēt Liepāja par spēlē. Jā, Lazarevs diezgan labu sezonu aizvada. Un arī tajā spēlē, kad Liepāja šeit uzvarēja, arī viņš bija vārtos. Jā, un taisni arī pēc šīs te pirmās spēles pirmajā aplī, tā kā uzslavēja Lazarevu, ka viņš bija labi spēlējis, tā kā nu šobrīd rotācija, nu skatās kaut ko taustās meklē. Jā, mēs redzam arī Gļevs Kļuškins pamats sastāvā arī kādu labu laicību. Es gribētu īstenībā uz spēlētājs, kas tiešām tā ļoti rūpīgi jāpieskata, Edvards Stidenbergs. Nu, viņš gan šobrīd ir sajūts atpakaļ vecos Ventspils laiks, kad viņš bija tiešām viens no izteiktiem līderiem. Standarti viņa tālaši bija istam. Nu, mums pēdējā gada laikā pietiekam daudz nepatikšana ir sagādājis. Atceramies arī Tamas pirmajā spēlē pie Liepājas, tas jau pagājušajā sezonā bija taisa, nespris Valmieru. Tieši Tidenbergs minūtu pirms tom laika beigām efektīvu sitienu realizēja. Un ļauj Tamasam svinēt uzvaru. Tā kā, nu, Tidenbergs ir spēlētājs, kurš pēdējā laikā ir ļoti rezultatīvs un noteikti var sagādāt problēmas. Tā kā viņš ir jāpieskata. Nu, Dodo, kā vienmēr, finišers. Iesit abas vārdus. Jā, viņš šobrīd ir kļūst par trešo rezultatīvāko spēlētāju virslīgā ar 9 gūtiem vārtiem. Tā kā, nu, arī viņš kaut ko kādreiz var izveidot, bet, nu, es domāju, ka Valmieras puikas šodien viņu noskries. Protams. Renār, kā tev ar Ivo Lakuču sanāk? Daudz sanāk, droši vien tandēmā strādāt, vai ne? Rehabilitācijā. Kad uz tās skriešanas būs vēl vairāk, bet Ivo ir vienkārši super cilvēks. Es nezinu, tas, ko par viņu runā, man liekas apkārt, tas viss ir, tas pat neatspēc, cik labs viņš ir īstenībā. Un tā enerģija, viss tas process, cik viņš nopietni attiecās, viņš var būt labākais draugs, viņš var būt tas, kurš tev pagrūdīs, lai tu izdari vairāk. Viņš ļoti esmu atklāt, nu tiešām,
kā treneris un kā, kā psihologs arī, vai ne? Kā psihologs vienkārši abrīnoja. Tā kā ļoti liels prieks viņš strādā. Jo atceros es arī no BMX laikiem, arī no riteņbraukšanas laikiem, kā viņš arī to Štrombergu uztaisīja, tomēr tas ir milzīgs viņa ieguldījums. Jā, protams, tur bija milzīgs talants apakšā, bet to, tā teikt, to spēju un to smadzeni ielikt vietā, nu to tiešām var tikai retais. Nu, gal galā ir ir divas medaļas, uz ko parādīt. Tu jau, iespējams, tu jau skaisti vari runāt, vai ne? Un, un ar to ļoti daudz nodarbojās. Es arī it kā mēģinu, ja? Tur, bet, bet parādīt rezultātus, parādīt, lūk, šeit ir divas olimpiskās medaļas, ka šim te sacītajam apakšā ir arī panākumi. Nu, tas arī noteikti validē visus šos te vārdus un, un to, ka spēlētāji ļoti, ļoti ieklausās šajos vārdos. Jā, un Renārs nav pirmais. Tev ik viens, kurš šeit ir bijis tieši to pašu, ko Renārs tikko teica privātā, kā visu cieņu viņam un visam treneru kolektīvam. Nobeigumā skatītāji aicināšu jūs, jums ir vēl nedaudz laiciņš, precīzi 35 minūtes, lai pagūtu atnākt šeit uz Jāņa Daliņa stadionu. Būs superīgs futbols šodien, būs arī var, starp citu. Pirmo reizi Valmierā. Pirmo reizi arī to mēs nebijām pieminējuši, jo es braucu pa ceļam no Rīgas Circle K satiktu tiesnešu brigādi, un tad, tad uzziņāju gan šos jaunumus, gan vēl citas jaunumus, bet tas, tas lai paliek aizskatram. Tā kā gaidam jūs visu šeit Daliņa stadionā uz aizraujošu futbolu, Valmiera FC pret futbola klubu Liepāja, protams, tikai un vienīgi par Valmieras uzvaru. Nu jā, aiziet. Ja, da, ja esi Daugavs tajā pusu krastā un ne, nevar paspēt, nu tad sportcentrs.com un TV4. TV4 arī šodien, ja? Protams, jā. Vienīgā. Galvenā spēle šodien. Centrālā spēle. Galā, jā. Tieši tā, tiekamies. Paldies. Paldies.